Kas jums asociējās, kad saka, ja saka Green Expo Rīga? Vajadzētu sakārtot zaļo politiku. Bet var taču dušā iekāpt bļodā un uzkrāt to ūdeni, pēc tam ieliet kodā. Kas ir atkritumi? Atkritumi ir resursi nepareizā vietā. Plastmas ir lielisks materiāls, kad var ļoti daudz ko darīt, bet ja viņi ir tā kā mežā, tad viņi ir atkritums. Vajag saudzēt dabu, vajag saudzēt dzīvniekus. Dialogas tas izēvielas nekad nav tik skaistas kā tās ir konvenciālās. Tur ir gan punktiņi, gan tārpiņi, gan varbūt viņi lieli, mazi, šķībi, greizi. Koku ofis, kas būs 5 stāvos, pārvelkam to mežu pāri ielai un integrējam viņu arī pilsētu vidū. Dzīvesveidu dzīvot zaļi, bet vienlaicīgi arī ērti. Mēs strādājam kopā ar Latvijas universitātes speciālistiem. Un mēs skatāmies, kā tās prēvas mainās atkarībā no dažādām schēmām, kas tiek pielietotas. Var redzēt, ka pilnīgi nav nezāles. Jā, tas ir tikai tāpēc, ka ir pareizai laikā sastrādāt augsne un ievērot augu seka. Zaļās domāšanas pamatprincipiem ir diversifikācija. Nevis lai viens ražošanas paņēmiens vai vienu veidu rūpnieku vai vienu veidu pakalpojumu sniedzēju dominētu, bet lai būtu viņi pēc iespējas vairāk, pēc iespējas dažādāki. Green Expo ir personīga attieksme.